tevi es saucu, jo tu man uzklausi. Pievērš man savu ausi un uzklausi manus vārdus. Kā atsaraugi man sargā, paslēp mani tavs vārdā. Šī kārtā visa tiek sinēta par Andruškām un ģimenes mirušiem, lai Dievs dāvā viņiem mūžīgo mīru. Dārgie brāļi, mās Kristu, lūksim Kungu mūsu Dievu, lai viņš svētī šo ūdeni, ko mēs lietojam mūsu kristības dievinei. Lai Dievs mūs garīgi atjauno, ka mēs paliktu uzticīgi svētajam garam, ko esam saņēmuši kristībā. Visvarenais mūžīgais Dievs, veselīgs, lai ūdens uzturētu dzīvību, kalpotu tīrībai, būtu līdzeklis arī dvēseles sēdarīšanai un pestīšanai, mēs tevi lūdzām, sveitīšu ūdeni mūsu garīgiem stiprinājumam, atjaunā mūsu savu žēlastību un pasargā no ļaunu mūsu dvēseli un miesu, lai mēs varētu ar tīrām sirdīm nākt pie tevis un nopelnīt mūžīgo dzīvi tavā valstībā, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Thank you.
Lasījums no pravieša Izaija grāmatas. Tā saka kungs par savu svaidīto kīru. Es atvēru viņa labo roku, lai viņa priekšā pakļautu tautas un salietu ķēniņus kaustus, un atvērtu durvis viņa priekšā, un lai vārti netiktu aizslēgti. Manā kalpa Jēkaba dēļ un Izraēļa, mana izvēlētā dēļ, es tevi nosaucu tavā vārdā. Tevi pagodināju, lai gan tu mani nepazini. Es esmu kungs, un cita nav. Ārpus manis nav Dieva. Es tevi apļozu, lai gan mani nepazini, lai no saules lēka līdz rietam būtu zināt, ka bez manis nav neviena. Es esmu kungs, un otra nav. Tie ir svēto rakstu vārdi. Thank you.
Dievs kungs, lai ir ar jums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, uzrakstījis svētais Matejs. No 14 gadu vecuma līdz aptuveni 70.
5 gadu vecumā, gan vīrietis, gan sievieti. Un tas bija tā, bija tā modela, bija denārijas. Tātad es viena strādnieka augas dienu. Un arī par šo personālo nodoklu tieši arī viņam tika jautājums. Par šo modelu arī farizeja jautā Jēzu, vai maksāt, vai nē. Kā viņš atbildēs? Farizeja uzdotais jautājums nolika Jēzu dilemmas priekšā. Ja viņš teiktu, ka nodoklis ir jāmaksā, tad viņš savā veidā nonāktu pretrunā ar to, kas tolaik bija, ka nedrīkst maksāt nodokli, jo nodokli, uz nodokli bija arī teizera attāls, un arī tas tā kā jūtiem farizējiem bija tāds priekšstats, tāda teorija, ka svešzemju teizeram maksāt nodokli, ka tas ir bauslīgs pārkāpums. Tādā veidā tas izpraucētu nepatiku un arī aizspriedums kādas antipātijas. Bet ja viņš teiktu, ka ir jāmaksā nodoklis, ja, ka nav jāmaksā nodoklis, tad viņš arī savā veidā izpraucētu to, ka viņu uzskatītu par tādu kā revolucionāru, par tādu kā dumpinieku. Romiešu valdība viņu uzlūkot kā dumpinieku, kurš mudina pretoties okupācijas varai. Un arī tādā veidā uz sevi viņš izsaukt vēl vairāk uguni, vēl vairāk kādu nepatiku un arī sankcijas. Patiešām, ja mēs nedaudz sīkāk apskatāmies šo līdzību, mēs varam daudz ko mācīties. Interesanti ir tas, ka farizeji un herodieši sanāca kopā un piedrojās, lai tikai panāktu Jēzu kādā neērtā un nepatīkamā situācijā. Ka šīs divas galēji atšķirīgas un arī pretējas grupas, ka viņas sanāk kopā apspriežas un arī viltu liekulīgi un ar nodomu tā kā izkraucēt Jēzu, sūta cilvēkus, lai viņam uzdotu tādu it kā tādu jautājumu, it kā nevainību, bet tomēr publiski cilvēku priekšā, un kā nu viņš tādu izbraucīsies. Tas ļoti mahina, ļoti tāda provokatīva situācija. Pat tiešām, arī tagad mūsdienās mēs redzam, kā pret baznīcas mēdz būt dažādas grupas, kas varbūt savā veidā vienu, bet otru ir nu, pretēji noskatots, bet viņi atrod kopīgi tā kā ienaidnieki Kristus baznīcas personā. Ka viņi reaģē, ka viņi cenšas tā kā slikti arī ietekmēt un arī kāda slikta arī reputācija atstāt arī par baznīcas. To mēs arī redzam arī tagad. Ienaidnieku Kristu nekad nav trūcis. Ka viņi mēdz savā starpā pat sadarboties, lai tikai panāktu negatīvu rezultātu. Līdzīgi kā šie farizeji, kuri bija burtiski, viņi ievēroja jūdu likumu līdz ar pašām mazākajām niansēm. Bet herodieši, viņi atbalstīja Herodu, viņi atbalstīja arī okupācijas režīmu, un tā liekas ir kā divas pilnīgi savā starpā, nekā kopīgi viņiem nav. Bet tomēr viņiem ir kopīgi nepatika kopīgas antipātijas un iebildumi pret Jēzu, kurš visiem, visus mudina uz to, lai ieklausītos savā sirdsapziņas balsī un arī rīkotos, kā Kungs Jēzus, kā Dievs mūs mudina, uz ko viņš arī aicina, lai mēs nožēlot savus grēkus, lai rīkotos patiešām patiesi, cienīgi un atbilstu. Šis fragments mūs arī mudina un arī māca to, ka ir jārīkojas arī attiecīgi, kā Kristus mūs arī māca, tas ir,
ka mums ir jāiesaistās arī valsts, arī valsts pārvaldē, un jābūt arī, nav jāatstāja tā, ka dažkārt ir tāds maldīgs priekšstats un arī aizspriedums. Ja godīgi cilvēki, ja nepiedalīsies valdībā un visu atstās egoistu, karjeristu, kādu fanātiku rokās, valsts vai valsts ekonomika, to var piemeklēt patiešām lielas nelaimes un arī grūtības. Tāpēc mums ir atbildība par to, kas notiek mūsu Dēlzemē, mūsu Latvijā, un arī mums nevajadzētu tā kā pilnībā to visu norakstīt, arī domāju, ka tā ir netīra, ka tur nekad neiet balsot tādā garā. Tomēr mums ir savas rūpes par to, kas notiek mūsu valstī, un attiecīgi arī jāstrādā. Kristieti ir gan savu pienākumu, gan arī atbildību. Protams, mums ir jāapzinās, ka mēs izmantojam kādas privilēdijas, ar kādas ka valsts nodrošina, kādas sabiedriskos pakalpojumus vai arī kādu elektrību, ūdens apgādi, pārējo, kādu izglītību, varbūt arī medicīnu, ko varētu vairāk arī labākā līmenī un arī cilvēkiem ar mazāk naudas summā būtu. Bet tomēr mums jāapzinās tas, ka mēs esam arī pilsoņi, un mums ir jāveic arī savi pienākumi, gan kā pilsoņi, gan arī kā kristieti. Mēs nedrīkstam, ka mums jābūt arī savā veidā arī priekšzīmīgiem pilsoņiem, lai būtu arī godīgi, kārtīgi kristieši. Tiešām šīs dienas evaņģēlija fragments nav viens no tiem vieglākajiem. Tas ir samērā komplicēts un ir sevišķi jau jautājums par nodevu, par nodokļiem un arī Jēzus mācība šajā fragmentā, šajos vārdos ir samērā komplicēta un sarežģīta. Un arī to baznīcas jau ilgus gadus ir arī spētījusi un arī analizējis, skatījusies. Tas ir tāds samērā sarežģīts, sevišķi jau jaunu priesteri. Un, bet tomēr mēs varam pārdomām paņemt to, ka dzīvē mēdz būt grūti jautājumi un grūtas izvēles. Ka mums arī kristiešiem ikvienam var uzdot tādus jautājumus, kad atbildot vai nu tā, kā nepatika būs. Bet tomēr Jēzus, viņš ne jau kaut kādas normas vai kaut kādas konkrētas kādas noteikumas, bet viņš dod principus, pēc kuriem izvērtēt. Viņš saka, kādas ir prioritātes. Viņš saka, ka mums jātiecas pēc Dieva valstības un jāpilda vienmēr arī Dieva gribu, kas ir vienmēr pats primārais un svarīgākais un aktuālais. Un ja mēs, kā kristiešai, pildīsim savus pienākumus vienmēr attiecīgi, arī, tad arī pārējais pamazām pakāpenes, ka arī sakārtosies. Ja mēs sakārtosim paši savu māju, savu pilsētu, tad arī valsts sakārtosies laika gaitā pakāpenes. Tāpēc atdosim to, kas Dievam arī pienākas, centīsimies pildīt Dieva baužus, apmeklēt arī svēto misi, sēdīt svēto dienu, arī lūksimies par mūsu valsti, par mūsu Dēlzemi arī Latviju. Apliecāsim kopā. Es ticu uz vienu Dievu, thank you.
visas baznīcas aicības kunga žēlsirdībai. Lūksim par baznīcu, par Dieva kalpiem, par mūsu pāvestu Francisku, visiem bīskapiem, priesteriem, diakoniem, lai viņi uzticītu Dievam un paraugs ar visiem kristiem. Thank you.
Lūdzēties, brāļi un māsas, lai Dievs svētais Tēvs pieņem šo mantu un jūsu.
ticības noslēpums. Mēs svēstīsim par tavu nāvi, kungs, un liecināsim par tavu augstām celšanos līdz pat tavai atpakaļ. Tāpēc pieminētām tavu vienpiedzimušā dēla nāvi un augstām celšanos, mēs upurējam tev, kungs, šo dzīvības maizi un pestīšanas biteri. Un pateicamies, ka mums esi ļāvis stāvēt tavā priekšā un tev kaut. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svētais gars vieno mūsu visus, kas pieņemsim Kristus mijas un asins. Atceries, kungs, savu baznīcu visā pasaulē, un liecai pieaugtu mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, ar mūsu biskupu Zbignevu un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizlikušā cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir miruši tavā žēlsirdībā, ļauj viņiem redzēt tavu vairu. Apžēlojies par mums visiem, mēs tev lūdzam, lai kopā ar svēto Dievu māti jaunā Mariju, ar svēto Jāzepinu Slīgavainu, svētiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas tev bija patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves sirdī un varētu teikt un slavēt savu tavu dēlu, Jēzus Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvarenajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir visgods un slava visos mūžu mūžos. Paklausot Kristītāju vārdiem, viņa divišu to liku, mēs atvaļāmies un
Svētīgi ir tie, kurus Dievs aicina pie sava galda.
Cilvēku dēls ir atnācis, lai savu dzīvību atdotu daudz atpestīšanai. Lūksimies, Tev lūdzam, Kungs, lai bieži piedzīvot sēto pamuli, mēs būtu karāstīti un saņemtu Tavu svētību, gan laicīgai, gan mūžīgai dzīve, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Tas ir īpaši 2006. gada